Šo privātmāju Salacgrīvā zina nevien paši salacgrīvieši, bet arī daudz pilsētas viesu un garāmbraucēji, jo šeit var nopirkt zāles vai saņemt palīdzību jebkurā diennakts stundā. Zvaniņš ir pie durvīm. Var piezvanīt, jo es esmu nomalē un es arī tomēr reizēm es esmu viena pati pa visu māju un tādā nomalē. Tā kā durvis man ir pieslēgtas, bet cilvēks var piezvanīt un es viņam atvēršu. Man var invalīcija braukt jau pa vārtiņiem, viņš var arī, viņam nav nekādu jāpārvar šķēršļi. Viņš var mierīgi iebraukt, un tas arī notiek. Man ir invalīds, kurš brauc ar motorizētu krēslu. Ja? Viņš saka, ka šeit var viņš iebraukt. Lai arī runa būs par aptieku, tomēr, kā uzskata Salacgrīviešu Maiga un Ilgvars Liepiņa, labākās zāles, kas dod mundrumu, ir tas, ja es kādam vajadzīgs. Kaut arī abi ir jau ļoti cieņemos gados, viņiem tik tiešām šo zāļu ir pār pārēm. Un ne tikai tas, ka viņi jūtas vajadzīgi saviem bērniem un mazbērniem, bet arī savus pilsētas iedzīvotājiem. To novērtējuši arī Salacgrīvieši un šogad Maiga Liepiņa iegūta titulu Gada Salacgrīvietis. Kā tā doma par to savu aptieku un pie tam savā mājā radās? Nu, tā bija mana ideja. Tad, kad es aizgāju pensijā un strādāju Rīgā, tad arī tas sakrita ar to laiku, kad brīva Latvija. Un tad, es domāju, es iekārtošu sev tomēr nu, aptieku savu, tad arī varēja tā dabūt vienkārši arī tās licences vienkāršāk noteikti bija. Un tā es gan no pirmo licenci saņēmu 1992. gadā, bet uzsāku darbu šeit privātā mājā, savā, ko vīrs man ir uzcēlis, ierīkoju aptieku. Tas bija tāds sapnis, ja? Tas man bija sapnis tagad paturpināt, jo pensija jau arī nebija. Toreiz bija kaut kādi 40, vai kad tie bija citā naudā, ja? Bet spēka man vēl bija, un es domāju, to savu aptieku tagad es izkārtošu tā, lai es būtu pieejama cilvēkiem, un tas sapnis man bija tāds, ka aptiekai ir jābūt, nu, pieejamai, ja cilvēkam ir vajadzība, viņš var nākt jebkurā laikā. Slimība uznāk vai zobs sāp, vai tur viņam ir kāda trauma, vai vienalga, kas kaut vai viens pārsējs viņam ir vajadzīgs, vai galva sāp, vienalga, cilvēkam ir vajadzīgs. Lūk, tas jau ir tas mūsu darbs, ka mēs kā esam nu, pakalpojumu sniedzam cilvēkam. Pakalpojam savam līdzcilvēkam. Nu, arī man varbūt būt nepieciešams, bet lielā pilsētā Rīgā ir, kur var piekļūt, bet šeit tā nevar. Un cilvēki to uzzina, un viņiem nu, katrs aiziet ar savu pateicību. Viņš saka, labi, ka jūs mums tāda esat. Nu, tas taču arī cilvēku spārno, ka tu var kādam palīdzēt. Un mūsu nu, medicīnā tam... Nu, ir otra tomēr tā līdzestība, tā ir tomēr iet ar vienlīdzības zīmi, jo nevar tā tikai būt kā biznes, kā kaut kas nu, tāds, kur es tam vienkārši nevar pārkāpt pāri, jo es esmu mācījusies citā laikā un mums bija, kā saka, profesors Rudzīts, kas mums arī mācīja kādreiz pasniedz kaut ko, tad viņš mums arī teica, kad nu, jums ir jebkurā brīdī, vai uz ielas, vai kur, ja cilvēkam ir vajadzība, tu pasniedz palīdzīgu roku. Lūk, tas arī ir tas, kas man dod enerģiju. Šobrīd jau pat daudzās lielākajās pilsētās vairs nav pieejama diennakts aptiekas pakalpojuma, un to, ka tā ir vajadzīga, apliecina Liepiņa ģimenes pieredze. Kaut vai tas gadījums ar bērniņu, kur tūjā izejamā dienā, svētdienā saslims no bērniņš. Viņš aizbrauc uz Limbažiem. Viņš domā, tur jau arī ir taisnais ceļš tuvāk. Viņš saka, tajā pilsētā vakarstundā viņam zāles nebija. Viņš zvanīja uz 118, es tur arī esmu pieslēgta. Un pasaka, ka Salacgrīvā jūs varēsiet palīdzību dabūt. Nu, viņš atbrauc, viņš saka, miestā ir, kur var, un pilsētā nav. Tad es viņam teicu, mums arī ir pilsēta. Jums blakus iet arī lielā šose, jā. Startautiskā, jā, tad būtībā arī, tur jau arī laikam nāk cilvēki arī, ar savām jā, vajadzībām. Ar savām vajadzībām ļoti daudz iebraucēji, arī garam braucēji, kur vienkārši ir vajadzīga kaut kāda palīdzība, vai kā es esmu, jā, to es esmu daudziem sniegus palīdzību.
Maiga Liepiņa savā aptiekā jau neatsaka arī reizēs, kad cilvēkam nav naudas, lai iegādātos nepieciešamos medikamentus. Mēs saskaramies ar to, varētu netik labi situēto slāni, ja? Un arī šeit ir tomēr jābūt iejūtīgam. Un ja man atnāk, un viņam nav tās naudiņas, bet tā slimība jau negaida. Es iedošu tās zāles, man ir izsišķis lūk šis čekiņš, tas glabājās šeit, un man ir pierakstīts pat telefona numurs, vai viņš man kaut ko nu, varēs pēc trim dienām vai pēc nedēļas samaksāt. Es tomēr tam cilvēkam nāk pretī, jo tā nevar. Medicīnā tā nevar. Bijuši gadījumi, kad arī recepšzāles man pazvana izejamā dienā. Kaut kur atrodas ģimenes dakters, un viņš man vienmēr ir palūdis, lai iedod un to recepti pēc tam piestād. Bet cilvēks nepaliek bez zālē. Kā jums ir klienti? Vai tie klienti ir tādi, kas nāk jau gadu gadiem, un jūs jau zināt arī to tās kaitas jau un sekojat līdzi? Ir arī tādi cilvēki, kas man ir ļoti pastāvīgi, ja klienti. Un viņa nāk ar savām kompensācijas receptēm, un kuras es pazīstu jau. Un ir arī daudz cilvēku, kam es esmu sniegusi palīdzību, bet es viņu nezinu, kā viņu sauc, bet es zinu, ar ko viņš slimo. Viņš ir ienācis, un mēs kontaktu vienmēr atrodam, un es zinu, ko viņam iedot. Kā tagad ir tas aptiekas darbs, kā jūs varat teikt, vai tas jums, teiksim, tagad ir tāda, kā misija, vai tas jums ir vienkārši nu, dzīvesveids, vai kas ir šobrīd šis aptieks darbs? Jā, to es varētu arī teikt, ka tas ir mans dzīvesveids, un šādi strādājot, es gan esmu darbā, gan es esmu arī dārzā, gan es savus puķus apkopju. Man, tas man sagādā vislielāko prieku, un arī man... Es nevaru nogurt no tāda, jo darbs man mijās ar atpūtu, varētu teikt tā. Ja? Un veselība man ir vēl laba. un es domāju, nu, cik es varēšu, tik es paturpināšu. Jā, nu, laikam jau tā nebūtu pareizi prasīt sievietei, cik ir gadu, bet es saprotu, ka jūs tos neslēpjat. Nē, es absolūti neslēpju. Tagad jau man ir... 76 un būs nākošā pavasarī jau 77. Enerģijas vēl pietiek? Enerģijas pietiek un arī ir jāpiestrādā pie sevis, jo to veselīgo dzīvesveidu gan es popularizēju visiem. Un ar kaut ko cilvēkam ir jānodarbojās, lai viņam nu, miesa un gars būtu veseli. Liepiņa ģimenes privāta mājas viens spāns arī atvēlēts aptiekai. Ir arī neliels kabinets, kur izmērīt asins spiedienu un vienkārši parunāties. Kas, kā saka Maiga, reizēm ir svarīgāk par zālēm. Viņam vajag arī parunāt ar viņu. Lūk, un tāpēc arī daudzi man vienkārši ir izvēlējušies, ka šeit var mierīgi parunāt. Ar viņu viņš var nu, pastāstīt savu, neklausās viņam aiz muguras, vai arī tas ir ļoti svarīgi. Arī tas ir ļoti svarīgi cilvēkam, ja? kā viņam pastāstīt, kas viņu nomāca, kas viņu arī ne tikai par savu slimību. Bet arī kādreiz ir jāparunā tā pata cilvēka, jo tad viņam arī paliek vieglāk un ka viņu kāds viņu uzklausa. Kā ir, vai mēs tomēr pārāk bieži nemeklējam to ripiņu, varbūt, ka to Jā. Ripiņu varētu nemeklēt, kad būtu citas daudzas lietas, ka mēs būtu tā. Uzlāk. Un taisni tā es arī daru. Es bieži cilvēki, viņi vienkārši ir paklausījušies kādu nu, reklāmu, nu kaut vai, ja? Vai to man nevajag? Nu, es daudzreiz cilvēks arī parunāju par to, ka nu, viņam varbūt nevajag lietot. Vai kaut ko citu izvēlēties, vai kaut vai veselīgu dzīvesveidu. Viņš atnāk, nu viņš grib varbūt savu svaru, nu bet kāpēc? Ir pavisam citas metodes, kā to var izdarīt, ja? Un kā var sevi uzturēt. Un saku, nu, viņš atnāk satraukts. Vai jūs dzirdējāt vakar televizorā? Es saku, kas tad bija? Nu, viņš ir satraukts, cilvēks vienkārši ir uzvilcis. Es saku, izejiet, cik skaisti, aiziet uz jūrmalu, paklausieties, kā putni dzied, kā kaijas, kā viss tas viss nomierina cilvēku, un viņam tas satraukums nav.
jo tam no tāda stresa ļoti daudz, kas ir atkarīgs. Asinsspiediens 100% viņš var lēkāt pie tāda stresa. Vispār jums zāles, tās, kas ir tās ripiņas vai pulverīšas, jums ikdienā pašai ir, vai jūs tās nelietojat vispār? Ne, tādas es nelietoju. Zivēļas lietoju. Nu, kādu vitamīnu kursu var būt uz pavasari, ja es piemēram, nu, tomēr arī varbūt iztukšojos, ja, kaut kādā veidā, tad, nu, man, es to enerģijas atgūstu tomēr ar savām nūjām staigājot vai no rīta pavingrojot, bet zivēļu un tādu, kas man, nu, tā kā, bet kustinot savus locītavus, ja, viņas man tur nevajag neko pabarot vairāk, jo viss ir kustīgs. Viss ir kustīgs un viss ir veselīgs. Un arī veselīgu pārtiku tomēr arī, jo tomēr ļoti daudz, kas ir nepieejams. Nu, nevajadzīgs, es gribētu teikt, nevajadzīgs, kas ir lielveikulos, es eju kā tukšai vietai daudzam garam. Nu, viss tās vienkāršākās vajag lietot vienkāršāku, ja, maizi, rupmaizi, nekādas tur baltmaizi, nu, svētkos. Svētkos kādu mazu kūciņu vai kaut ko tādu, bet to, kas dod spēku un enerģiju. Šeit man prece, mēs pieņemam, redzat, te jau man ir pieņemta prece. Jau atkal ir jānokontrolē, jānoliek ir plauktiņā, kas ir pasūtīt. Nu, te mums notiek, te ir grāmatvedis, te mums ir priekšnieces kabinets. Ne tikai priekšnieces kabinets. Jo visi, teiksim, tādas visi ziņojumi un visi jau tagad papīru veidā nenāk, visi nāk datorā, tātad mums ir jābūt ir visas e-pastiņas. Laikam līdz jāiet arī. Laikam līdz, jā. Ir sevi jāizglīto, jā, mums ir semināri jāapmeklē ir visi, nu, svarīgākais, kas mums ir jāzina, ka mainās visas vadlīnijas, gan medikamentu ziņā, gan arī organizatoriskā ziņā, gan arī izmainās likumdošana, kas atkal ir jāpiemēro darbam. Pašlaik es, viens no pirmajiem darbiem, kas mēnesim beidzoties, ir kompensējumo zāļu recepts. Jāpārbauda un, kā saka, visām jābūt ievadītām valsts informācijas sistēmā, tā viņi saucās. Un tagad es pārbaudu to. Tā jūs tā kā grāmatvedis esiet vai rēķinvedis, kas ir? Nu, grāmatvedis, tā laikam skaitās. Jums vēl tā profesija nav saistīta ar aptieku? Nē, es esmu zivrūpnieks, es esmu pārtikas tehnologs. Kā tad jūs sievi ievilinātajā aptieku būšanā? Nē, nu, bet nu kā savā, nu, tā viņai grāmatvedis jāņem ir no malas un jāmaksā viņam, nu, tā kā savādāk ir. Bet kāpēc es vienkārši sēdēšu un neko nedarīšu un es taču to pašu varu izdarīt, nav jau tik trakti. Protams, es neesmu grāmatvedis un daudz, ko es varbūt sākumā vispār nezināju, bet nu, ar laiku jau, nu, tagad es domāju, ka es tiek galā. Jūs abi esat cienījumos gados, pat ļoti cienījumos gados, vai būtībā vajadzētu vēl kaut kādu, nu, sev kaut kādu nastu kraut virsu, kaut ko tādu darīt? Nē, nu, es domāju, tas ir interesanti, tā ir nodarbošanās. Un, ja es, piemēram, neko nedarītu, nu, es varu, protams, dārzā, un mēs to darām, pa dārzņemamies. Un kopjam to, un te vasarā ļoti skaisti ir, es varu parādīt bildes kaut kādas, tad, bet tas pamaz ir, bet tas, nu, dod tādu, ka tu neesi, negaidi nav tikai, ka tev laiks iet uz priekšu, un tuvojamies tam mirklim, bet es par to nemaz nedomāju, jo man ir visu laiku ko darīt. Un tas ir interesanti. Nu jā, bet jums jau abiem arī visu laiku nepitīgi ir jāmācās. Nu, nekas. Tā jau tā laikam iešana līdzi. Nu, protams. Tas nozīmē, ka viena no tām zālēm, laikam, kas nav aptiekā nopērkama, lai to mūžu tā forši nodzīvot, ir jābūt visu laiku tajā kaut kādā darbā. Jā, jā. Nu, jājūt, ka tu vispār kaut kam esi vajadzīgs. Ja mums nebūtu aptiek, ja, nu, mēs, protams, maz bērni mums ir priekš viņiem varam vai kā, bet tas apvārksnes ir šaurāks un tas vairs nav tik interesanti. Bez darba aptiekā un savā dārzā Maigai un Ilgvaram ir arī vēl kāda aizraušanās, un tā ir ceļošana. Kā beidzās, nu, piekdien beidzās darbs, gandrīz vakarā sēdāmies vilcienā un kaut kur braucām, nu, protams, pa Padomju Savienību. Un kas ir redzēts no Padomju Savienību? Mēs esam, nu, Karpati, teiksim, Krīma, Kaukāzs. Mēs izbraukājām motociklu divatā. Jā, un bijām tur, kur, nu, Krīmā esam bijuši, Kaukāzā dažādos variantos.
nu tepat, teiksim, Novgorodu, Ļeņingradu un tur, nu, Vīborgu, vot tādu variantu. Lietuva. Un tagad ceļošana, kur ir? Un kā tagad, mēs aizbraucam ar teltīm un stāvvietā uzcēlam savu teltu un pa dienu mēs visu tur staigājam. Un lidmašīnā mums viss bija kompakti sataisīts un pat bērni mums bija līdz. Jā. Ne, un ar to ceļošanu tagad? Nu tagad ir retāk sanāk, bet... Dēļ aptieks vai... Nu aptieks un arī to mājās vēl bija un viss. Tā kā vēl jau viņi nav nobeigti. Un, bet gadi tur nedod savu lomu, ja? Tur ir tikai tas, kas ir aptieku, tā māja, ja? Nē, nē, gadi, nē, noteikti. Nu, gadi noteikti, nē. Nu, mēs jau, nu, ka esam ceļojumā, nu, nav taču mums uz izpēļņu, tur jāskrien kaut kur vai jāpanāk kaut kas. Nu, ļoti skaisti mums bija ceļojums arī 4 gadi vai 5 gadi atpakaļ, ka mēs uz Skotiju braucam. Arī tagad jau ir plāns kādam ilgi lolotam tālākam ceļojumam uz Spāniju. Bet tas būs vēl pēc pāris gadiem, kad mazdēls beigs studēt farmāciju un pārņems vecvecāku aptieku. Mazdēlam pēc 3 gadu rezidentūras vajadzēs iegūt šo licenci. Tātad sertifikātu un vispirms sertifikāts eksāmens jau noliek un sertifikāts jāiegūst. Nu, tad, ja mēs mainīsimies, kā visu viņam savu īpašumu, tālāk viņš varēs turpināt, viņam būs šī licence jāiegūst. Tad mazdēls ir gatavs turpināt jūs iesākto? Nu, viņš tā kā būtu gatavs gan, bet nu vēl viņam, tāpat viņš arī apmeklē seminārs, tāpat vēl turpina visu apgūt likumdošanu aptieks un arī kā strādāt ar klientu. Tas viss viņam ir vēl tajos 3 gadu laikā jāiemācās. Man liekas, ka tas arī ir viens no gandarījumiem, nekad to darbiņu, ko jūs esat iesācis un kas tik ilgas dienas ir darīts, ka tam ir pārmantojamība. Man tas ir, piemēram, tā ir sanācis, kad nu, man meita ir farmaceita un arī viņas dēls tagad būs. Nu, kā mans mazdēls ir no 6 mazbērniem, viens ir tomēr izvēlējies. Ja? Jo to nevar tā uzspiest katram būt farmaceitam, vai, jo cilvēks ir brīvs savā izvēlē, savā domāšanā, un ja tas būtu piespiests, es nezinu, vai tas būtu viņam sirdslieta. Bet ja viņš pats to izvēlējās jau kādā 11. Klasē, jau kad viņš gribēs tāds būt, nu tad tas man bija tā kā medusmaiz. Jā, bet jums ir arī viens sapnis, kas būs tajā brīdī, kad aptiek tiks nodot mazdēlam. Kas tiks īstenots? Jā, viens sapnis būs, jā. Un es tā kā tādu punktiņu tādu pielikt savam nu, darba mūžam, mēs ar savu vīru esam izlēmuši tādu lielu pastāigu. Varbūt tā nebūs pastāiga, tas būs arī liels grūts ceļš, bet iziet Svētā Jēkaba ceļu. Un tas būs ar kājām, nu, no 800 līdz 900 kilometriem. Varbūt veselība, kas traucē, jā. Bet pārējais jau, man liekas, nu pat nauda varbūt arī tas, kas... Bet nauda jau var sakrāt, var nenopīpēt, teiksim, cigaretes kaut kā daudzumu. Var neizdzert šņābi, teiksim. Man liekas, viena no tādām būtiskām lietām, lai to sapni realizētu, ir vajadzīga arī uzņēmība. Protams. Tas ir galvenais. Galvenais ir visu laiku piedomāt, jo doma vienmēr cilvēkam, ja viņš kaut ko ļoti grib, tad viņš vienmēr var nonākt pie rezultāta. Tikai vajag viņu visu laiku īstenot. Un es tam ticu tam sapniju, kad tas mums piepildīsies. Tas būs skaisti. Nē, tas būs skaisti. Tas būs skaisti. Tas būs arī grūti. Jā, būs arī skaisti. Jā, un būs arī, kāpēc mēs te atrodamies, kādu vēlu dēļ. Un mēs arī esam pārdomāt savu. Tas būs tāds punkts uz i, nevis pampēros gulēt gultā un kad nāks tā nāk. Tad, lūk, viss šis ceļš ar visiem punktiem, ar visiem līdz Santiago de Compostela katedrālē. Bet vēl ir 100 km līdz... Tas ir Svētā Jēkaba ceļš. Nu, pasaules galam, kā viņš sauc tur, Terra? Nē, tas pēdējais punkts. Te vēl tāds raks ir, kur tur mēs tas ceļš beidzās šeit. Bet te vēl vajadzētu aiziet vai aizbraukt tālāk. Finistēra, vai Finistēra, Finistēra. Tēra zeme, Finis beigas gals, teiksim, līdz tur ir.
Nu, tur bija okeāns. Nav arī Portugāli, kur arī man sapņu zemi, kur es gribētu būt. Nu, ja tik tālu būsim aizgājuši, tad varbūt vēl arī ieskriesim te. Un laiks mums taču ir neierobežots būs. Mēs būsim pensijā pa īstam. Pa īstam beidzot.